Latvijas pastām, tāpat kā vairumam Latvijas uzņēmumu, aizvītais gads ir bijis izaicinājumiem bagāts, Covid, ģeopolitiskie satricinājumiem. Energoresursu cenu kāpums būtiski ietekmēja pārvadājumu nozari. Turklāt jākonkurē arī ar privāto sektoru. Šī gada sākumā uzņēmumā tika nomainīta arī valde. Tās vadītāja amatā darbu turpina līdzinējies valdes priekšsēdētājs Mārcis Vilcāns, kurš šorīt pievienojas mums studijā. Labrīt. Labrīt. Labrīt, Vilcēnkungs. Mēs janvārī jau tikāmies pie jums Latvijas pastā un runājām par aizvadīto gadu, un torbrīd vēl nebijāt gatavs atklāt skaitļus, kādas tad ir bijis skaitļos aizvadītais gads. Vai tagad ir skaits, vai ir peļņa, cik liela ir bijusi peļņa un kāds bijis apgrozījums? Aptuveni ir skaidrs, ir apgrozījums ir nedaudz samazinājies, un tas būs ap 100 miljoniem. Un to, ko es vēl varu pateikt, kad jā, mēs esam pagājušo gadu pabeiguši ar peļņu, bet nu, varbūt precīzi ciparu es atstāšu, tā ka mēs būsim gadu pārskatu arī saskaņojuši. Nu, ko gaidīsim gada pārskatu, protams. Jā. Bet droši vien arī šogad turpināsiet arī ekonomēt un taupīs pasākumus ieviest. Ar ko jāreķinās cilvēkiem, kā, teiksim, kas visvairāk parasti satrauc, ir pasta nodaļu slēgšana vai pārveidošana pa cita veida klientu apkalpošanas centriem? Vai tas turpināsies un vai tas neradīs neērtības jūsu klientiem? Nu, mēs domājam pirmkārt par to, kā maksimāli nodrošināt arī to augošo pieprasījumu, kas ir ne tikai krītošo un augošais, tās ir paciņas sīkpaks. Tad šogad mēs turpinām uzstādīt pakomātus, un tā ir nu, vēl viena alternatīva sūtījuma izsniegšanai, ko pirms tam mēs esam pieraduši, vai vecākas paaudzes cilvēki pieraduši saņemt pasta nodaļā. Pakomātus plānots, ka mums jau būs ap 240 līdz gada beigām. Tā ka tā ir viena alternatīva. Otra alternatīva ir tas, ko jūs jau pieminējāt sadarbībā arī ar vairākās vietās ar pašvaldībām. Mums ir tāda, tā kā, ja var teikt, darba vieta uz stundu vai divām dienā, kur arī tiek veikta klienta apkalpošana. Bet nu, arī šajās vietās tikko nesen mums bija viens gadījums, kur ik pa laikam mēs izvērtējam šo vietu noslodzi. Un trīs mēnešos neviens klients nebija bijis izmantot šādu pakalpojumu. Kur tas bija? Precīzi vietai nepateikšu, bet tas, kas, ko mēs redzam, ko klienti labprātāk vēl šobrīd izmanto, ir šis pasniegt pieteikums mājās. Un tad pasniegs dodas šajās vietās pie klientu uz dzīves vietu un bez papildus samaksas veic nepieciešamo operāciju apkalpošanu. Bet pabeidzot šo ģirta uzdoto jautājumu, cik tad īsti pasta nodaļas šogad tiks slēgtas vai tas jau ir izlemts? Nav tāds konkrēts cipars jau apņemšanās, ka mēs gribam slēgt kaut kādas pasta nodaļas. Mēs skatāmies no pasta nodaļas rentabilitātes un mēs ceram, ka tas būs pēc iespējas mazāk, bet ja mēs redzam, ka mums ilgstoši šeit šajās pasta nodaļās nav ieņēmumi vai klienti, tad nu, mēs esam spiest meklēt arī citas alternatīvas. Un to, ko vēl mēs redzam, ka, kā jau es teicu, arī klientiem dot alternatīvas iespējas un to, ko viņi varbūt šobrīd vairāk sagaida, un tie ir pakomāti. Jā, nu, bet savukārt vēl viena alternatīva jūs minējāt, tā tad ir pieteikt pastnieku apmeklējumu mājās, ko arī cilvēki izmanto. Bet par pastniekiem, par to, cik tad vispār pastnieku strādā un par to, ka pastnieku atalgojums. Nu, grūti to nosaukt par konkurētspējīgu, tā ir bijusi problēma, mēs esam arī jums par to runājuši arī iepriekš. No 750 līdz 900 eiro uz papīra, tā teikt. Tāpat nav tā summa, ko tas saņem uz rokas, tā bija summa, kas minēta iepriekš, vai tas joprojām tā ir? Solījāt, ka tiek meklēta veidi, kā palielināt atalgojumu, vai šobrīd tas arī jau ir reāli iezīmējies? Nu, pēdējās darba samaksas izmaiņas bija no šī gada 1. janvāra, kad visām mazas profesijām mēs paaugstinājām darba samaksu ne tikai pasniekiem, bet arī pasta nodaļa operatoriem. Protams, šis joprojām izaicinājums, un es joprojām saku, ka tas ir vēl par maz, bet nu, mēs šeit mēģinām noķert to atrāvienu, jeb starpību, kas mums ir iepriekšējos gados izveidojusies. Un tas nav viegli, jo arī, protams, kad arī tirgus situācija pieaug un vidējā darba samaksa valstī arī visu laiku paaugstinās. Bet kāds tad ir šobrīd atalgojums, ja jūs sakat palielināts no 1. janvāra? Masu profesijām tas ir, kas ir tieši vairāk pasnieku un pasta nodaļu darbinieki. Tātad ir divas komponentes, fiksētā sadaļa un mainīgā. Bet līdzīgi cipari, kā jūs teicāt, nu, tur ir varbūt tās plus mīnus 10% starpība. Jo projām tie paši 750 līdz 900 uz papīra? Pastniekiem fiksētā sadaļa ir ap 750 plus vēl mainīgā daļa. Droši vien mēģina darbinieks pielināt arī ar citiem kādiem bonusiem, ne tikai ar atalgojumu, kā ir ar darba apstākļiem, transporta līdzekļiem, šo jomu?
Nu jā, tā ir vēl viena noteikta komponente, par ko mēs bieži nerunājam. Mēs arī pat tajā pašā pagājušajā gadā veicām divus papildus piemaksas darbiniekiem, gan par šo Covid darbu, gan arī par, nu, lai kaut kādā mērā kompensētu ar inflācijas pieaugumu, tas bija gada beigās, kā arī, protams, kad gan veselības apdrošināšana, darba apģērbs, tās ir visas komponentes, ko darbinieki saņem. Šis pēdējais jaunums ir, pirmais jaunums bija elektrovilspēdi, kurus mēs dodam arī tieši šobrīd vēl pasniekiem darbam, un kas nu, gan uzlabos šos darba apstākļus, gan arī pasniegs spējas mērot lielākus attālumus. Jā, uzlādē pašam savās mājās vai ir darba vieta, kur uzlādēt? Nē, nu, ir darba vieta, kur to var uzlādēt. Un otrs jaunums ir, protams, šīs automašīnas, kas arī mums ir svarīgas arī no tā aspekta, lai arī pasniegs var doties pie klientu mājās. Tas ir civilizētos apstākļos un ar mazāk degvielas patēriju. Jā, par to degvielas patēriņu mazināšanu runājot, bija arī ziņa nesen, ka pastam pērni ir izdevies samazināt energoresursu patēriņu kopumā par vairāk nekā trešdaļ, 30-40%, tāds iespaidīgs rādītājs. Kā to izdevies sasniegt? Varbūt kāds padoms citiem lieliem uzņēmumiem un iestādēm? Jā, mēs paši esam pozitīvi izbrīnīti par šo ciparu. Te arī ir droši vien vairākas komponentes. Viens ir tas, ko mēs varam izdarīt ar tehniskiem palīdzekļiem. Sensori, LED lampas, lai arī cehos jūs bijāt pie mums, redzējāt, ka tur, kur nav gaismas, tur nav cilvēki, tur nav arī gaisma. Bet es domāju, ka ļoti daudz mēs panācām ar darbinieku iesaistu un komunikāciju, ka tiešām cilvēki sāk piedomāt pie tā, un administrācijas darbiniekiem arī šajos ziemas mēnešos. Ja iepriekš mums bija attālinātais darbs dēļ Covid, tad tagad mums bija piekdienās attālinātais darbs dēļ tā, lai mēs varētu, ja tā var teikt, atslēgt apkuri uz jau no ceturtdienas līdz pirmdienai un ar elektrību šī administrācijas galvenajā ēkā, un tas deva būtisku efektu. Sarunas noslēgumā pavisam īsi gada sākumā mēs daudz arī ziņās stāstījām par krāpniekiem, kur izmantojot Latvijas pasta vārdu. Sūta ziņas, mēģina izkrāpt naudu, izkrāpja arī daudzos gadījumos naudu, šita paziņojuma par sūtījumiem, kas ir kā jāatmaito un tam līdzīgi, vai joprojām aktuāli? Es domāju, ka pilnīgi noteikti tas ir aktuāli, un tas nav tikai saistīts ar Latvijas pastu. Krāpnieks sūta gan iz visu lielo uzņēmumu vārdā šādas ziņas, un tā aicina cilvēkiem kritiski izvērtēt šādas ziņas ne tikai no pasta, bet arī no citiem uzņēmumiem. Un vienmēr var sazināties ar pastu un noskaidrot, vai tiešām ziņa ir sūtīta no Latvijas pasta, vai tomēr? Pilnīgi noteikti. Pirmkārt, ja jūs neesat pārliecināts, vai jūs kaut kādu preci gaida, tad šis ir pareizais veids zvanīt uz info tālruni un noskaidrot. Nu ko, paldies liels par sarunu šorīt. Paldies. Mārcis Vilcāns, Latvijas pasta valdes priekšsēdētājs, mums bija pievienojies šeit.